Nu, es esmu griezies pie satiksmes ministrijas valsts sekretāra ar pretenzijām par to, ka Latvijas valsts ceļi neuztur pienācīgā kārtībā vienu no galvenajiem Latvijas ceļiem. Tas ir Paneiropas ceļš E22, kas sākas Edinburgā un beidzas Maskavā un iet cauri Ventspili, tālāk cauri Rēzekni uz Maskavu. Jā, ir bijušas dienas, kad ceļš bija tādā stāvoklī, ka ir bijis tikai viena špūre, ja? Nu tā, viena mašīna. Ja divas mašīnas brauc pretī, tad, nu, tad tur viņām jāapstājas un jāmēģina kaut kā izgrozīties. Un par cik tas ir Paneiropas ceļš, un no Ventspils ir prāma satiksme regulāra prāma satiksme ar Zviedriju un Vāciju, tad faktiski Latvijas valsts ceļi nenodrošina tās īpašumā un apsaimniekošanu esošo valsts ceļu uzturēšanu pienācīgā kārtībā, kā to nosaka normatīvie akti un Latvijas starptautiskās saistības. Tad par ceļa posmu, par kur es runāju, bet tas attiecas ne tikai Ventspils Rīga. Šajos ceļa posmos ir ieguldīta lielas investīcijas no Eiropas struktūra fondu naudas. Un tā projekta mērķis ir nodrošināt kvalitīvus ceļus. Bet ceļa segums jau var būt kvalitīvs, bet ja ceļš netiek tīrīts, tad tajā laikā tam vairs nav nekādas nozīmes. Tas ceļa segums kļūst nekvalitīvs. Un līdz ar to faktiski Eiropas iztērēt naudu ir, bet sasniedzamie mērķi nav. Un pēc manām domām var stādīt Eiropas komisiju jautājumu, ka Latvija ir jāatmaksā atpakaļ visa Eiropas struktūra fondu nauda, kas ieguldīta Latvijas valsts ceļos, jo tie netiek uzturēti pienācīgā kārtībā. Lai situācija kaut kā labotu, protams, Ventspils nevar uzņemties ceļa kontroli visā Latvijā, jo mums tādu resursu nav un arī mēs negribam lielu naudu tērēt, bet tad vismaz Ventspils novada teritorijā, bijušā Ventspils rajona teritorijā, līdz Talsu rajona robežai, tas ir līdz pārēj, mēs turpmāk veiksim monitoringu par ceļa stāvokli. Un es pilnīgi skaidri pasaku Latvijas valsts ceļiem, ka mēs katru gadījumu, kad ceļš nav pienācīgā kārtībā, mēs informēsim Eiropas komisiju un izvirzīsim pretenzijas. Ja to nevarēs izdarīt Ventspils pašvaldībai brīvos te kā publiskas personas, tad to darīs Ventspils iedzīvotāji. Bet šitas bardaks ir jāizbeidz. Ja valstī ir īpašumā ceļi, tad tiem jābūt ir pienācīgā kārtībā. Mēs, protams, labi saprotam, ka vienā minūtē iztīrīt nevar, ja? Bet ja visā posmā, kad ceļš ir netīrs no Rīgas līdz Ventspilī, braucot, netiek satikta neviena tehnikas vienība, kas tīra ceļu, un tad tas ir vismaz vairāk kā 2 stundu brauciens. Tas tikai norāda uz to, ka šajā saimniecībā valda pilnīgs bardaks. Un kur es saskatu to problēmu? Latvijas valsts ceļi, nu tātad valsts, Latvijas ceļa uzturētājs valsts, un jautājums, a kas viņus kontrolē? Kas kontrolē viņu darbu? Neviens. Kāds ir uzlicis administratīvu sodu par pienākumu neveikšanu kādai amatpersonai? Neviens. Nu, kamēr būs tāda absolūta bezatbildība, nu, tikmēr uz tiem ceļiem būs ārkārtīgi lielas nekārtības un arī viņi vienkārši apdraudēs braucēju drošību un dzīvību. Un pēc manām domām valstī ir jau viens no variantiem, kā to var izdarīt, ka, piemēram, valsts ceļu policija, viņi tāpat ir uz ceļiem, ka viņi veic ceļu monitoringu. Un tā ir pilnīgi cita ministrija. Un tāpēc viņi ir ceļu policija, jo kustības drošības, es saprotu, viņu pienākumus kontrolēt, ne jau tikai satiksmes noteikumus. Kustības drošība ir atkarība arī no tā, kā apsaimniekot ceļš.
Nu, un tad viņi attiecīgi varētu sastādīt par protokols par ceļa neuzturēšanu pienācīgā kārtībā, nu, tur atbilstoši ceļa tai klasei, jo tur pēc tikšanas ir zināma normatīva, kādā ilgā laikā tas ceļš jāsavīt kārtībā, un vienkārši sodīt. Vienkārši sodīt. Protams, mēs visi saprotam, ka ja uzsniegt tur par 5 stundām tur 20 cm sniega kārta, ka tā ir ārkārtēja situācija un ka to vienā stundā nevar notierīt. Bet nu, katrā gadījumā ir jāpārbauda, cik tās tehnikas vienības strādā. Pie tam ir bijis tā, ka, piemēram, Ventspils rajons ir ļoti sasnidzis. Jā. Savukārt tur kaut kur ap Tukumu, tur pilnīgi nekā nav un tur nekas nav snidzis un marcako tur izskatība. Bet tad tās tehnikas vienības tak var pārmest no Tukuma uz Ventspili. Vai no Tukuma uz Neliepāju, piemēram. Ja? Nekas tam līdzīgs netiek darīts. Pilnīgs bardaks. Un es domāju, ka nu, katrā gadījumā es kā partijas Latvijas Ventspilī vadītājs, ja šīs nozeres atbildīga nonāks zaļo zemnieku atbildībā, ministra auguļa atbildībā, tad tagadējā labklājības ministra, tad skaidrs, ka tur galvas jānogriež nost, ja, un jāsaliek tādas, kas grib un prot strādāt. Un vienotība nav ieviesusi kārtību šajā jautājumā. Situācija būtiski pasliktinājusies. Pagājušā gadā lietas lija un pieraduši, kad neko var nedarīt. Un tas nav naudas jautājums. Jo līdz novembrim, decembrim nekas nebija jātērē. Tā kā nauda tur ir palikusi pāri no pagājušā gada. Un tagad sākas jauns finansu gads, tā kā ir tikai organizācijas jautājums. Nu, Ventspilī sniegas biezums sasniedz 51 cm, kas ir, protams, ārkārtīgi liels un dziļš sniegs, un pilsētā jūs nevarat nošķūrēt vienkārši, kur pagadās to sniegu atšķirībā no lielās šosejas, kur vienkārši malā nošķūrē un ar to stāsts beidzas. Nu, mums norit dienas dežūras, un tad, kad ir daudz sniegs izkluskrits, tad tās tehnikas vienības, kas ir komunālās labiekārtošas kombinātu rīcībā, viņas tiek trīskāršotas un pat četrkāršotas, jo tiek piesaistīti privātie, ar kuriem ir līgums, kad, ja ir tāda situācija uz tā teikt, uz svilpienu, viņi ir klāt un strādā. Un tas pats jādara Latvijas valsts ceļiem. Pilnīgi tas pats. Ir loģiski, ka nu, ja var uzsnikt 50 cm sniega kārta, nezinu, vienas dienas laikā. Nu, bet tad jābūt līguma privātajiem un, teiksim, tie paši zemnieki. Kāda viņiem tehnika, kā viņi tā var izdarīt pašu vēlni? John Deere lielie, nu pieliek lāpstu, viņi jums sabriezīs pasauli otrādi. Visi ceļi būs kā tur stundas laikā būs tīri. Nu, bet, protams, pavēlti viņi to nedarīs. Nu, pavēlti peļus lazdā tikai ir siers. Nu, es nesaprotu, vai ne? Galīgi tas nedara. Nu, valsts sekretārs Ozoliņkungs, viņš jau tāds atbildīgs, viņš tā kā teica, ka ieviesīs kārtību, un galvenais, viņa melo tie ceļu uzturētājs, ka bija tīrīts un tā, it kā es būtu, tā teikt, nu, bez filmas braucis mājās, jā, ja? Varam savu šoferi, jā. Ja? Labi, ka kvadro mašīna, tad vismaz var samainīties, kādi tur nebija kvadroti, nu, mašīna, pametmālā mašīna, nu, viņa vēl vairāk apdraud. Nu, tā. Nu, administratīva inspekcija, ne jau visi arī Ventspilī te kārtībā, tur kā pienāks, ir uzrakstījuši 29 vēstules par sabiedriski nozīmē ēku īpašniekiem un apsaimniekotājiem par sniega tīrīšanu no ēku jumtiem, ietvām un stāvlaukumiem. Te ir saraksts, nu, es skatos arī mūsu pašvaldības pakļautībā esošie. Izglītības pārvalde, Pārvaldes biblioteka, Brīdabas muzejs, kultūras centrs. Jāsoda visi pēc kārtas, nav svarīgi, kas viņi pašvaldības, ne pašvaldības, tam nav nozīmes. Jā, slimnīca, Kurzemes filharmonija. Jā, nu to mēs aprunāsim.